Pēdējos gados, sākot ar Covid pandēmiju, mēs arvien biežāk esam runājuši par bērnu un jauniešu garīgo veselību, kā to ietekmē attālinātās mācības, sociālā izolētība, arī izjauktie saskarsmes procesi. Taču retāk ir gadījies runāt par redzes veselību, ko ļoti tieši ietekmē arī ikdienā mūsu tik bieži lietotās viedierītes. Cik labi tad ir bērnu redze Latvijā? Vai vecāki paši var laikus pamanīt tajā izmaiņas un kam tieši pievērst uzmanību? Par to šorīt sarunāsimies ar OC Vision galveno optometristi Jeļenu Stūrišku. Labrīt! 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 Kāda ir jūsu vērojuma? Kā jūs teiktu, cik daudz par Latvijā mēs varam runāt par redzes problēmām bērniem? Nu, pirmkārt, jau novelko droši vien to robežu, ko mēs saucam par bērniem šajā jūsu statistikas izpratnē. Jā, nu, noteikti diezgan plaši tas ir, un arī ne tikai Latvijā, visā pasaulē. Pēdējo 30 gadu laikā šis tas skaits, kur bērniem ir parādījusies turadzība, ir dubultojies. Tā kā tā mūsu ikdienas dzīve ir mainījusies, jā, mums ir viss pieejams tepat blakus, jā. Un faktiski tā redzes sistēma pielāgojas un tālumā tie bērni sāk redzēt sliktāk. Bet tā ir arī galvenā un teiksim tā, nu, izteiktākā problēma tieši tuvredzība. Mēs mazāk varam runāt par kaut kādu, nezinu, tur šķielēšanu, astigmatismu, kaut kādām citām lietām, kas varbūt paralēli iet, bet lielākoties tas ir tiešām, nu, miopija, ja kā saka speciālisti. Tieši tā, miopija. Protams, nekur nav pazuduši arī šķielēšanas, arī citas redzes problēmas, bet šī ir tā, kas plašā mērogā sāk visu speciālistu satraukt, jo vien jaudīgāk ir uzņēmus apgrieziens, un tas procents tik tiešām aug un aug. Ja mēs skatāmies pēc pasaules prognozēm, tad uz 2050. Gadu jau 50% iedzīvotāji būs ar tuvredzību. Mēs kaut kā izceļamies Latvijā šeit uz pārējās pasaules vairāk? Mums ir tāda vidēja droši vien šiet rādītāji. Ja? Paldies Diem, Ķīnas līmeni mēs ceram nesasniegt, ja? Jo tur jau ir ap 90% ar tuvredzību. Bet mēs esam te vidusposmā apmēram. Ja mēs runājam par šiem redzes pasliktināšanās cēloņiem, cik liela vaina pēc speciālistu domām tajā ir šīm te viedierīcēm, tam ilgajam patēriņam, jā, tam lietošanas biežumam, droši vien no speciālistu viedokļa arī var spriest, nu kā tad tas var ietekmēt redzi, kas ir tas sliktais tajā? Jā, nu, lai acis tiktu galā ar tūmu slodzi, tad pirmkārt mums vajag abu acu sadarbību, lai abas acis vēršās uz šo te konkrēto objektu, jo tūmu slodze ir tas lielākais šai gadījumā ļaunums. Un nepietiek ar to, ka mums vajag abas acis, lai kopā strādā, mums vajag, lai arī viņas dabū abas fokusu. Ja? Un ilgstoši skatoties vienā attālumā ir ļoti liela slodze acīm. Un līdz ar to tā pielāgošanās noteikti tāda, ka veidoja šī miopija. Tāpēc viena no tādām būtiskām lietām, lai pasargātu bērnu redzi, ir noteikti viņus aicināt pavadīt laiku ārā. 2 stundas ir tas noteiktais laiks, ko vajadzētu ne mazāk kā 2 stundas, lai redzes sistēma spēja arī uztvert to, kas ir tālumā, dabūt dienas gaismu, ja ne tikai telpu un ekrānu šo te apgaismojumu. Tas ir viens no svarīgiem posmiem, kas varbūt šobrīd arī ar pandēmiju, ja, bērniem varbūt ir izpalicis, jo visu laiku paliek turpat savā vienā ērtā vietā ar savu interesi, vai tas ekrāns mazāks vai drusku tālāk lielāks. Tas, diemžēl, var daudz ko saistīts gan ar aptokošanās tendencēm un citām ar maskustīgu dzīvesveidu saistītām problēmām, bet es gribēju precizēt, vai tiešām tas ekrāns kā tāds būtu pie vainas vai vienkārši tuvā fokusēšanās distance, kā jūs teicāt. Jo visos laikos jau bērni ir bijuši arī tādi, kas sēž ar lukturīti zem segas, lasa grāmatas vai bakster degunu rakstām galdā, kā mēs sakām, ja, tuvu fokusu. Jā, nu noteikti, ne tikai ekrāns ir daļ tā, ka gana smalki, vēl spožā gaisma nāk no ekrāna, ja te uzreiz pieskaramies, ka to ekrānu vai skatīties gan gaišā telpā, nevis atkal tumšā istabā. Bet jā, arī ilgstoši grāmatas lasīšana bez pārtraukuma radīs šo te. Ja, nevēl tā atkal atgriežoties tās pašas Ķīnas, viņiem ir metodas, ka ir skolā tāds speciāls tienīši, kas neļauj nolaist galvu zemāk, lasot to tekstu. Ja, jo tas attālums, kurā būtu jāskatās, tas ir tā saucamais elkoņa likums, ja ka dūrīti saliek un tad līdz elkonim, ka tam attālumam vajadzētu būt ne tālāk. Protams, centimetros runājot, tie būtu ne vairāk kā 30 centimetri, bet ja tas bērniņš pēc auguma ir tāds ļoti mazs, ja, nu, tad varbūt, ka viņam tie 30 centimetri tālu. Ja. Bet faktiski, jā, vajadzētu šo pareizo attālumu, apgaismojumu un ārpastaigas. Tas būtu tas profilaktiskais
Ļoti labi padomu. Jā, mēs bieži par mentālo veselību runājot, sākām, ka ir ārkārtīgi svarīgi arī šie laika limiti ierīču lietošanai. Es saprotu, ka arī attiecībā uz redzes veselību tas ir ļoti, ļoti būtiski. Un te ir elementārs likums, ko var katrs iecerēties. 20 minūtes mēs varam noslogot acis tuvumā, jebkurā vecumā. Un tad vismaz 20 sekunžu pauze ar skatu tālumā, mēģinot tālumā saskatīt. Ja šādu mēs visi gan bērni, gan pieaugušie ievērot, mums būtu krietni vienkāršāk redzes sistēmai tikt galā ar visu slodzi. Bija dzirdēts tiešām par šo formulu, bet joprojām man ir personīgi dziļas šaubas par to, cik šajā biroju peļu, ja, biroju žurku, vai kā mēs sakām, laikmetā to vispār var izdarīt. No, acīm redzot tikai disciplīnu vai kaut kāds darbdevēja rīkojumu varbūt varētu nākt talkā. Pasēžam tagad ceļamies, nu, nesēžam ar dokumentiem, papīriem. Droši vien sākam ģimenes lokā. Mācam bērnus un mācamies no bērniem, jo, kad bērni iemācās, viņi tad arī pieaugušiem sāk nākt un teikt, te jau pagāja vairāk kā 20 minūtes, tev taču jāpaskatās tālumā. Ja mēs daudz diezgan esam runājuši par to, ka mācību process, protams, ietekmē redzi, bet kādi ir tie jūsu novērojumi, droši vien arī no kaut kādām sarunām ar pacientiem var spriest, kā redzes problēmas ietekmē mācību procesu, varbūt tikai tad, kad viņas sāk risināt, saprot, ka iespējams bērnam ir sliktākas sekmes, tāpēc, ka viņš vienkārši nav pietiekami labi spējis uztvert redzes problēmu tieši informāciju. Tieši tā arī varētu būt, un ir tā problēma tāda, ka daudz bērni nesūdzās, un viņi nesaprot, ka viņi redz savādāk, nekā vajadzētu reāli redzēt. Tāpēc ir ļoti svarīgi šīs profilaktiskās pārbaudes. Ļoti svarīgi pirms skolas pārbaudīt šo te redzi, ja, un novērtēt, vai tiešām abas acis redz vienādi, vai viņa spēja abas kopā strādāt, un vai viņa spēja pielāgoties tai slodzei. Tā kā viennozīmīgi regulāras pārbaudes, jo mēs pierodam pie situācijas un mēs nesaprotam, ka tas vairs nav pareizi. Ir tā, laikam, tēze, ka pie zobārsta tie nav sūdzība, protams, vismaz reizes gadā apmeklējums. Kā jūs teiktu, acu ārstu? Nu, es pieturēties pie tās pašas formulas, ka reizes gadā vajadzētu, jo īpaši augošam organismam bērnam mēs zinot, ka viņš var nesūdzēties, tomēr būtu. Nu, jebkuram būtu profilaktiskā pārbaude. Ir ļoti jauki aiziet uz to pārbaudi un viss ir kārtībā un saka, viss ir labi, tad turpinam to tā kā bijis, tad acis tiek galā. Skolās un pirmskolās pašlaik tiek organizētas arī šīs pārbaudes, vai tomēr tā ir primāra vecāka atbildība regulāri arī pieteikt šo profilaktisku bērnu? Faktiski ir valstiski noteikti šī obligātā pārbaude pirmskolas, ja iet valsts iestādēs, tad arī tā tiek kompensēta, valsts apmaksāta, jā. Protams, ir šie tad dati, ka iespējams ne viss aiziet, kādiem 9-10% es kāpēc neaiziet, lai gan skolā nevar tikt bez šīs te pārbaudes. Nu, grūti pateikt, kurā brīdī, kas ir noticis. Skolās pēc tam arī, nu, agrāk vienmēr bija medmāsiņa, kas pārbaudīja redzi. Prieks, ka šobrīd arī joprojām ir daļa skolu, kur šādi ir, un tik tiešām pēc medmāsiņas norādījumiem atnāk uz redzes pārbaudu ar pavisam niecīgām izmaiņām, bet nu, prieks, ka medmās ir uzķērts, mēs varam skatīties tālāk. Bet tā vairs nav tāda vispārēja praksa, ka skolās regulāri pārbaudīt redzi. Sarunas noslēgumā pāris tos akcentiņus pazīmes, kam pievērst uzmanību vecākam varbūt, kas var liecināt par to, ka nu, kaut kas ir aizdomīgs, vai varbūt ir sākušās kādas redzes problēmas vēl pirms šīs profilaksē atklātā defekta kāda? Noteikti darba attālums, ja, vai neskatās visu laiku ļoti tuvu. Varbūt sūdzās vai bērž acis vai kopumā. Miedz acis, jā, skatoties. Miedz acis noteikti uz tālumu tas būs. Jā. Varbūt kopumā ir kaut kāda nevēlēšanās, negribēšanās veikt tuvuma darbus. Jā. Var tikties, ka viņš ir slinks, bet varbūt ka viņš vienkārši fiziski nespēja tikt galā. Ja tai uzvadībā ir kaut kādas tādas norādes, ka tomēr izvairās no skatīšanās, nu tad noteikti vajadzētu vērsties uz redzes pārbaudi. Pārbaudīt, lai redzētu. Jā, ļoti svarīgi. Un bērnus arī skolas vecuma noteikti arī optometrists var skatīt, un tāpēc var vērsties arī pie optometrista, lai izvērtētu šīs te visas redzes funkcijas. Nevienmēr acu ārstiem pietiek laika un vēlmes, tāpēc tā ir jau sfēra, kur varam arī mēs kā optometristi palīdzēt. Lielas paldies par šo ekspertīzi. Jā, ļoti daudz vērtīgu atgādinājumu un arī jaunu padomu. Paldies, ka atnācāt šeit rītā. Lai sokļus darbā. Paldies. Paldies. Jeļena Stūriška no OUC Vision šeit pie mums bija runājām par redzi un par bērnu redzes problēmām, kuras, diemžēl, nu, jā, gan mūsu dzīves ritma, tempa, gan arī varbūt nepareizo sēdpozīciju un daudzo ekrānu dēļ šķobās vairāk nekā tas būtu pieļaujams.